kaset, mám stranou kam. Jo, dobrý den. Kaju, to je šoden. Kaset. Jo, to mám. Kaparec, prosím. Kaparec, prosím. Kaparec, prosím. Kaparec, prosím. Kaparec, prosím. Labákes. Sliktákes. Tā visa piesardzība, bet kā kā ir tagad, man liekas, ka ir... Tā salīdzinājumā ar iepriekšējā pasākumu. Labāk. Viss ir audzis. Organizators ir bišķi pacenties, lai viss būtu labāk. Nice. Savu setu normāls apsien bija? Viss kārtībā? Jā, man liekas, ka bass bija fucking crazy. Man vienkārši... Vecīt, man... Bikses kratījās no aizmugurējās stumbā. Draudzinē, mati kratījās, man bikses arī kratījās. Jā. Bet mūzons bija labs, visu laiku mērķis spēlēja. Jā, man liekas, ka... Ej, vecīt! Bija labs, un zini, kas vēl ir ieradies pasākumā? Paties, tev! Jā. Sairams! Pats Sairams ir atbraus! Tā, mūs tikko Īmans pārtrauca. Sorry, sorry. Jā. Ok, kā jūties par savu setu vispār kosumā? Es jūtos labi. Man gribas miksēt vēl. Droši vien nākamreiz vēl pakalbasīs. Čau, tad neviens neļaus nemaz beigt miksēt. Jā. Un man liekas, ka Bauskai nereāli krūts. Man liekas, divreiz vairāk cilvēku šodien. Man liekas, atsaucīt var vien augu vien vecīt. Normāls vaibs. Un man liekas, tas krūtākais, kas mums šoreiz bija skaņa. Jā. Un es nezinu, mēs paši vēl nākamreiz arī piestrādāsim, lai jādat labāk turās tajā visā kapitālā. Čaltos! Pūlis arī kapitāls. Es domāju, ka man, kā čalim, kas tur spēlēja, arī pūlim pulīt. Sajūts labs, sajūts labs. Jā. Kā var nepatikt, ka Džeki atnākuši? Visi vaivo, jē. Jā, un visiem vienkārši ir grūts. Veicīt, paldies pa setu, paldies pa setu. Jā. Davai līdz nākamajam pasākumam. Jā, paldies visiem, kas atnāca. Jē. Bet es jūtu, ka es aizvien pirmajā stāvā.
Lieliski, fantastiski, un man ļoti patīk atmosfēra. Kā ar iepriekšējo pasākumu? Bija iepriekšējo pasākumu? Diemžēl nesanāca, un es tagad to nožēloju, jo, fuck yeah, bet šeit ir jāgriežās. Šodien vibes? Vibes ir vienkārši fantastisks. Es jums saku, nāciet vēl! Nākamajā reizē, es domāju, tev vajadzētu būt, vai ne, lineupā? Tas ir atkarīgs no orgiem, bet es labprāt... Ja es dzirdu Jungle, man liekas, Sairamam stabili jābūt uzreiz lineupā. Vai ne, Edgar? Sairams labprāt uzspēlēs, tikai uzaiciniet mani. Yeah, davai, veci. Lai, man. Lasi. Tik tur atgi nav? Pilnībā. Jo, Airplane, viens no pasākuma vainīkiem. Beigas rītīgi labās bija, respekt. Ko gan vēl jau nav nekādas beigas? Es vienkārši... Bet tu balītē ir sākusies! Nu, kā tev šokar pasākums vecais? Vēl nezinu. Vēl nezinu. Man liekas riktīga mērce, jo es otru reizi esmu. Kā salīdzinām ar iepriekšējo pasākumu? Kā iepriekšējo? Ar iepriekšējā pasākumu salīdzinām? Nu, iepriekšējais bija vienkārši eksperiments. Paskatīties, vai vispār tas ir vajadzīgs. Bija viennozīmīgi skaidrs, ka ir vajadzīgs. Šoreiz mēs ieviesām bišķiņu daudzveidību. Skaļums, kvalitāte, man liekas uzlabojusies, ne? Pamainījām uz to, ka lai būtu arī taisnā bīt cienītājiem kaut kādu savu tusiņš un savu vietu. Jebkurā gadījumā vajag intro. Bet tas ir marketinga triks. Ir taisnēs bīts ar vairāk cilvēku. Beigās viss tāpat nāk. Viss ir tāpat un beigās piķis. Kā tev pašu sec šogad? Es vēl nezinu, es vēl neesmu beidzis. Es tikai iesildies. Tāds maz brītiņi, bet es vēl iesturpināšu. Tagad mums viņi sāksies ar Begin Back to Back, kad ir katram savs atskrīt. Tom, vai ne?
Ok, nu, un ko tu teiktu cilvēkiem, kas vēl nav šo pasākumu ieradušies, bet kuriem patīk Drumbass? Meklējiet Doma biedru grupu Facebookā, tādī oldschoolīgajā Facebookā, jā. Kuru visi jau ir sen norakstījuši. Visi, ko viņš teica. Jā, visi, kur jau sen ir norakstījuši, jo nu, tā ir platforma, uz kuras ir visvieglāk bīdīties un dīdīties, tāpēc, jā. Kad pārējās platformas ir visas šitādas te šortās, tādas TikToki un viss pārējās. Jā, kaut kur to komunu vajag, vai ne? Kustināt? Nu, uzbūvēsim bausku par tādu... Es domāju, šito par regulu. Meku. Jā. DMV Meku. Vecīt, man liekas, Vaimanā šitādu pasākumu nenotiek. Jā, nē, zin kā, nevis par DMV Meku, bet par provinšu Meku. Kā tev šitāds salikums? Baigi labi. Vecīt, paldies, ka tu uzspēlēji, rīkoji. Paldies tev. Vecīt, paldies tev. Davai. Bet Santa Jūs! Kaus! Kingi! Es teiktu tā, kaus... Kaus... Lielmākslinieki! Abi divi brāji! Mike Discord! Dimitrijs Dubrovs! Kas tur bija Lord of the Dance? Jo. Īmat, nu, kā šovakar sajūs? Skatos tums, es līmeni pacēls. Kā tas salīdzinājumā ar iepriekšējā pasākumu? Protams, ar katru pasākumu, ko mēs rīkosim, būs arvien lielāks un lielāks levels. Jā, levels augs un lielāks vibes būs. Un, Bet kas svarīgāks, vibes vai skaņa? Viss kopumā. Man liekas šovakar baigi labi kvalitāte, skaļi, bet kvalitatīvi. Jā. Man liekas tieši līmenī, tieši paldies, līmenī uz robežas. Paldies, centos. Ko mēs varam sagaidīt nākamajā pasākumā? Vēl skaļāk vai kvalitatīvāk? Jā, uz kopumā. Būs labi, un nākamreiz mēģināsim piemačīt klāt vēl video projekcijas aiz DJ. Jā. Tas būs, man liekas, gana krūta. Jā. Ar video ekrānu. Nice. Paldies tev, ka rīkoši tos pasākumus. Yeah. Nākamais jums. Mums ir pats Toms. Paldies jums, kad visi skaņi ir perfekti. Skaņi ir perfekti. Jā. Mēs parasto klausītāji esam noķērši mountainīšās. Jā, klausos. Kā tu jūties? Jūtos apvien. Ļoti labi. Lās pasākums šokā. Man patīk skaņa sistēma, kas ir šeit. Ļoti labi. Jā. Kvalitīvi? Ļoti kvalitīvi. Skaļu kvalitīvi. Visiem 100%. Baigi labi. Kā to Tomas sēdz, kā to F-Line sēdz? Apvienākais. Tomas sēdz bija pats labākais sēdz šokā. Tāpēc, ka tur mērcīt normāli bija, vai ne? Noteikti. Man liekas, es arī. Cilvēki arī bija vairāk tā kā, bija ļoti labi. Līmenis aug, vai ne? Līmenis aug, mūte, tā man fucking bejs. Jē, līdz nākamajā pasākumam. Davai. Kā šis atkars? Fantastis. Fantastis? Jā. Tu bijis drama bejs ar tiem? Jā. Nu, un kādi iespēja? Jaudīgi. Spēcīgi. Jā, bet tu bijis iepriekšējā pasākumā. Tas ir replains. Tu biji uz iepriekšējā pasākumā? Es zinu, ka tu biji, vai ne? Jā. Tā to salīdzināju, iepriekšējā pasākumā.
mans salīdzinājums ar iepriekšējo pasākumu, šis ir tā kā reiz 10 jaudīgāks nekā iepriekšējais. Skaņas kvalitātes ziņā, vai ne? Perfekti. Nice. Ies uz nākamajiem. Viennozīmīgi, jā, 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 jā. Paldies, ka darbos kuduri. Itik, jā. Nākošais, lai atbild. Jē! Kā šis vakars? Ļoti labs vakars, ļoti patīk viss. Tu šovakar uz Drummer Bass vai skausi ierdienu? Uz abiem diviem, abi divi ir interesanti koncerti. Man patīk. Jā. Tagad, tu esi bijis uz iepriekšā pasākumu? Nē, šitā pirmā reize man. Pirmā reize? Nu, kāds sajūs priekš pirmās reizes? Ļoti labi, ļoti nākšu vēl. Ieteikšu draugiem. Jānāk ir. Vai ne, jo man liekas šodien vēl divreiz vairāk cilvēku. Pauskā kaut kas tās nav bijis katrā ziņā. Vecīt Rīgā, man liekas, arī ir reti, ka tāds pasākums notiek. Ok. Nu, uz nākamo pasākumu nāks? Obligāti. Nice. Obligāti. Paldies, ka atbalsts kultūru. Davai, atceros paldies. Nē, šis bija baigi labi. Šis bija baigi labi. To nevar redzēt. Man redzēt, ka tos sirds bija baigi labi. Uz kārtībā. Jo, kā šis vakars? Viss ir ideāli. Normāls vaibs, vai ne? Kā salīdzinājumā ar pirmo vispār? Pirmajā bija tā kā pa bundžām, tagad tā kā pa spaņiem. Bē, man liekas, jā, bet man liekas šokar daudz skaļāk, ne? Skaļāk, iekškrata, uzskrata. Man liekas, kvalitatīvāk nedaudz. Kāpēc sajūtām pats jūties? Nē, jā, tam skaidrā būtu bēdīgi, bet nu, bišķi iedzer. Nē, man liekas, visi iedzerši te plus mīnus, zin kā vai viņam. Bet ir labi, ne? Šoreiz viss ir labi. Jē. Yeah. Pat nevajag jautāt, kāpēc tu klābi. Paldies, ka tu nāc vispār uz pasākumiem. Protams. Vienmēr un visur un zvaniet, ja kāds problēmas. Davai, vecais. Davai. Jā.